Kā vistrāpīgāk interesēt jauniešus par kādu mācību priekšmetu? Daudzkārt tiek pieminēta aizrautīgi, iedvesmojoši un zinoši skolotāji, kuri spēja radīt interesi pat par vissarežģītākajiem priekšmetiem no dabaszinātņu jomas. Un tāpēc šorīt dienā, kad tiks paziņots par nosacījumiem stipendijas saņemšanai 25 izcilākajiem topošajiem ķīmijas skolotājiem, runāsim par skolotāju entuziasmu un profesionalitātes nozīmi jauno dabas zinātnieku izglītošanā. Jā, un labrīt, saku mūsu viešņām. Labrīt. Tā ir Linda Daniela, pedagoģijas, psiholoģijas mākslas fakultātes dekāna no Latvijas universitātes un arī Zana Marija Kramorenko. Studenti, jaunā ķīmijas skolotāja. Ja? Tā kā divi amati vienā pašlaik, gan studējošā, gan strādājošā. Mēs sāksim ar nozares to karsto brīdi, varbūt tiešām, kas ir saistīts ar protestu gājienu un streiku, kam gatavojas pedagogi, jo nav apmierināti ar valdības nepildītajiem solījumiem. Par skaidru izsverot atalgojumu celšanu, jūs arī esat abas par to, ka nu, ir laiks tādiem varbūt krasākiem soļiem no pedagoga puses to savu taisnīgumu pieprasīt. Es domāju, ka laiks īstenībā nobrieda tāpēc, kad es saprotu, ka bija posms, kad bija bijušas sarunas un tika kaut kas apsolīts. Klāt nebiju un nedzirdēju, bet klātienē saprotu, ka šie apsolījumi ir bijuši un tie apsolījumi nav pildīti. Nu, un loģiski, ja nu, ir kaut kādas vienošanās un tās netiek pildītas, droši vien, ka ik viens pieņem nākamos soļus, ko tad tālāk darīt. Tā kā es domāju, ka jā, no savas puses ceru, ka vienošanās varētu tikt panākta, un mēs pie tā nenonāksim, bet ja reiz nonāksim, nu tad būs seks. Marija, jūs skats uz to, ka nu, tomēr gadiem šī cīņa par pedagogu atalgojumu un it kā visu laiku tāda, nu tad, labi, ne tik ļoti kā veselības, bet nu, tikai tāda bārenīša loma gandrīz vai senāk nāks kaut ko prasīt, izlūkties. Tas tomēr ir motivējis jūs pieķerties pie šīs jomas studēšanas. Kā tā? Es teiktu tā, ka atalgojums baigi neietekmē, uz doto brīdi man vispār grūti pateikt, kā tā ietekmē vai neietekmē, jo strādē tikai puslodzi, bet man patīk strādāt ar bērniem. Un uz doto brīdi man ir tāds galva mērķis un domas, ka nav svarīgi kāds atalgojums. Galvenais, lai patiek darbs. Jā? Tā kā, ja viņš patīk, tad atalgojums tas jau otrs jautājums. Tas ir tiešām svarīgi sākumam. Jā. Tas ir ļoti, ļoti nozīmīgs entuziasms un tiešām prieks, ka jums tā ir daudz. Bet Daniels Kundze gribēja jums jautāt. Kā jūs šobrīd redzat, kādas ir tās vērojamās izmaiņas varbūt tādā ilgāku, vairāku gadu laika posmā par vidusskolas absolventu interesi vispār par pedagogu profesiju kā tādu? Principā teikšu laikam īsi. Interese varētu būt lielāka, interese varētu būt pārliecinošāka. Studenti ir, bet ņemot vērā skolotāju trūkumu, es teiktu, ka viņiem vajadzētu būt vairāk. Es domāju, ka ir ļoti daudz studentu, kuri gluži kā mūsu ķīmijas skolotāja topošā teica, ka interesē profesija, jo tā ir aizraujoša profesija, bet kas nu, tad saskaroties ar realitāti, iespējams, neizvēlas to ceļu. Starp citu, vai jūs zināt, vai tiek apkopot kādu statistiku par to, cik tad jaunieši studenti, kas pabeidz pedagogus, cik reāli aiziet un tiešām strādā skolā? Šeit pat būtu jāsaka nevis aiziet, bet paliek skolā, jo principā tādi skolotāji, topošie skolotāji, kas studē mūsu programmā un studijas beidzot vēl nestrādā, ir ļoti maz. Viņi sāk strādāt pirmajā kursā, nu, ja ne gluži pirmajā, tad otrajā, bet katrā ziņā viņi jau strādā. Un līdz ar to tas uzreiz pieplūdums nav pēc studiju beigām. Viņi ir strādājošie. Lielākais lūzums, manuprāt, Izglītības zinātnes ministrijai ir šie dati, kurus mēs kaut kad esam skatījušies. Tas lielākais lūzums, kad jaunie speciālisti aiziet no nozares, ir pēc 3 līdz 5 gadiem, kad viņi uzsāk strādāt. Un, nu, tas droši vien ir tas, kur varētu arī būt kādas atbildes, skatīties, kas tad tur notiek, ka pēc tanī brīdī viņi aiziet, kur paliek tas entuziasms un
Varbūt tas ir tas brīdis, kad pārlūst entuziasmas nāk vietā pragmatismas, un tad varbūt tās ciparu kalkulācijas un dzīves realitāte gribi negrib Nosvarās. Nospiež kaut kā. Bet labi, varbūt par priecīgu nedaudz arī runājot vēl. Marija, jūs esat no tās pašas iedvesmas, kā teicāt, no aizrautības ar pedagogu profesiju, tomēr uz tās atbildības taciņas arī tagad uzkāpusi citus tos jaunos arī pamudināt ķīmijas virzienā skatīties ar interesi. Kas ir tās metodes, ko jūs liekat lietā, lai to visai komplicēto priekšmetu tā interesanti, aizrautīgi pasaka. Metodes diezgan dažādas, gan darba stācijas izmanto, eksperimentējam, darbu grupas, tad paros. Brīžiem arī ir kaut kādas simulācijas vai situācijas, kad mēs izspēlējam un problēma risināšana. Bet pārsvara viņam patīk eksperimentēt, jo tur ir tā radošums un jādomā mazliet logiski. Ar kurām klasēm tas ir? 7. 8. Vidusskolas posmas? Man 8. 9. Tā ir posmas. Tādā. 8. 9. Es vienkārši domāju eksperimentēt. Man arī pašam tur tādi mazāki mājās vēl ziepes jaukt ar šamponiem, pielikt klāt ievārījumu un vēl kaut ko visiem jau tās. Sākot ne ar ķīmiju, eksperimenti ir interesanti, bet pēc tam, kad aiziet, nezinu, molu masas un vielas un atomi, elektroni, protoni un briški fizika, ķīmija tur un vienādojuma risināšana un kur vēl organika, nu tad varbūt tā eksperimentēt vēlme. Ai, sarežģīti uzreiz rūk, ne? Vienādojumi, kad es domāju labprāt izmantot labāk modeļus, jo tad viņi modelē ar savam rokam, tas vairāk praktiski darbojas un tas viņam tiešām palīdz. Aha. Jā, bet arī jūsu skatījumā, kas būtu tas atslēgas vārds, ar ko tad vispār motivēt jauniešus izvēlēties pedagogu profesiju? Un tieši runājot par mēs zinām, ķīmijas skolotāju, fizikas skolotāju, visas STEM priekšmetas skolotāju mums ļoti, ļoti pietrūkst. Nu, vispirms jāsaprot, vai tiešām tev piesaista tā profesija un tev patīk strādāt ar bērniem. Ja tas piesaista un tev patīk strādāt ar bērniem, noteikti tas ir pirmais. Otrkārt, es domāju, ka varbūt jāpadomā, ka mēs pats šeit sežot, viss apkārt ir gan fizika, gan ķīmija. Ka tiešām ķīmija un fizika tas ir interesanti. Un viņu var tā kā iemācīties diezgan dažādos veidos. Kaut kā tā. Saskatīt, ka to, ka tā ir mūsu dzīves daļa. Jā, ka viss ir apkart. Nevis kaut kur tālu abstrakta teorijā. Sarunas noslēgumā vēl, profesori, tomēr jautājums arī par to stipendiju, kas, acīm redzot, ir viens no, varbūt, motivējošiem faktoriem. Es gan nezinu, vai tiešām var būt atslēgas izšķirošais faktors, bet tik un tā var palīdzēt virzīties šajā ķīmijas skolotāju virzienā. Es domāju, ka tas nav izšķirošais faktors, jo arī Marija pie mums jau bija pirms stipendijas, bet es domāju, ka tas ir patīkams un ļoti iepriecinošs efekts, un es esmu ļoti priecīga, kad Olaine Farm šo iniciatīvu uzņēmās, jo patiesībā, ja mēs esam pie tiem drūmajiem cipariem, tad šobrīd par ķīmijas skolotājiem mācās 8. Un astoņi studenti, kuri būs ķīmijas skolotāji, viņiem ir iespēja būt arī otra priekšmetu skolotājiem, viņi būs ķīmijas un fizikas, piemēram, ķīmijas, bioloģijas, bet tie ir 8. Es saprotu, ja mēs stipendija 25 izcilākajiem. Bet tas ne šogad. No 8 25 izcilāk. Mēs ātri salasīsim, vai ne, 25 izcils. Trīs reizes var paņemt, jā, katram. Es ceru, ka šis varētu būt tāds pirmais zvirbulis, kad stipendijas tiek piešķirtas kompānijas, varbūt meklēs iespēju, kā atbalstīt šo jomu, šo nozari. Un iespējams, ka tas varētu būt viens no punktiņiem, kas motivē kļūt par skolu.